Halleluja, slava Tev, kungs. Nākam. Mūsu bērni ir tādi paskaļi, bet tas ir normāli, vai ne? Bērniem jābūt ir kustīgiem, darbīgiem. Nu, kaut kur mēs viņus ierobežojam, tas ir pareizi arī, lai neuzvedās pavisam traki. Bet to, ka ir paskaļi, tad, kad ir bērni, tas ir normāli. Tad mēs atkal nevaram bērnus turēt sev blakām. A, bez bērniem nav nākotnes. Tāpēc kaut kas ir jāpanes, jāiemāca, nevienmēr tas mums patīk mācīt. Halleluja! Šodien ir ģimenes upe. Un es gribētu šodien tā vairāk pievērsties nevis tik daudz varbūt tā, mācībai kaut kādai, bet varbūt tieši lūkšanām par ģimeni. Kāpēc tas ir svarīgi? Mēs zinām, mēs te piekdienas vakar, mums bija lūkšana un pielūkšanas vakars, un man bija vārds no Nahuma grāmatas. Un tur ir bija tādi vārdi teikti, tur ir, bija un būs tādi vārdi. Tas kungs ir labs tiem, kas uz viņu paļaujas bēdu laikā. Tiem viņš ir stipra pils, un viņš pazīst tos, kas pie viņa meklē patvērumu. Saki, tas kungs ir labs. Droši, tas kungs ir labs. Tas kungs ir labs tiem, kas uz viņu paļaujas bēdu laikā. Tas kungs ir labs laikā. Amen. Tiem viņš ir stipra pils, un viņš pazīst tos, kas pie viņa meklē patvērumu. Nemeklē patvērumu, citur nevajag. Nevajag citur meklēt patvērumu, pat tad, kad tev liekas, tu vispār nejūti, kur Dievs ir. Viņš tik meklē pie manīm. Es zinu, ka tev ir bēdas, bet ka tu ne tos ceļus, tu neklausies man. Tu ir pavisam citus ceļus. Zinat, kā cilvēks ir. Klausās, pēc tam iet atkal savu ceļu. Tad viņš domā, kur tas Dievs ir? Jāmeklē Dievs. Dievs ir tur, kur viņš jau ir. Bet jautājums, vai tu viņu grib dzirdēt, vai tu viņu grib redzēt, vai tu grib satikties ar viņu. Un tu var arī aizgriezt muguru viņam. Tu visādi var izdarīties. Jo tu esi bērns. Tāpat, ka mūsu bērni viss kaut ko dara. Bet viņš ir labs vienalga. Viņš ir labs, un tāpēc mums ir jāmeklē mūsu savi ceļi, savi nodomi, jānes viņu priekšā. Kāpēc? Tāpēc, ka Dieva vārdai teikt, cilvēks plāno un, man kāds dzird, cilvēks plāno un Dievs dara. Cilvēks plāno un Dievs dara. Mums ir jāplāno. Mums ir jāplāno, bet mums ir jābūt ir saprašanai par to. Ja mēs esam likuši savus plānus Dieva priekšā, ka tad, kad pienāk tā diena un notiek kaut kādas lietas, nu, tad ir vai no tavi plāni bijuši galīgi aplam, vai kā tur ir, dažkārt Dievs nedaudz pakoreģē, ja tu esi lūdzis to. Bet dažkārt cilvēks neko nelūdz, viņš vienkārši saplāno un dara. Un tad tie ir tikai tavi plāni. Un tad tur arī Dieva korekcijas var nebūt. Tāpēc Dievs saka, ka bez lūkšanām nekas nenotiek. Viņš saka, lūdziet, esiet aizlūgumos. Esiet garām patiesībā, pielūdziet mani dienu un nakti, rītos, vakaros, vai tev lūk bēdu laikā, priekā, visādos laikos, pielūdziet mani. Mums ir, mēs zinām, mēs esam bieži un daudz atkārtojuši šo Dievu vārdu, vai nekad es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tu būsi kopā, ka tu dzirdēsi kungu, un ka tu kopā ar viņu kaut ko darīsi. Viņš grib dzīvot kopā ar mums, mūsu ģimenēs, ar mūsu bērniem, ar mūsu visām nodarbēm, ar mūsu dažādām tur hobijiem un kas mums viss tikai tur nav dzīvē. Mums ir tik daudz dažādu lietu. Viņš grib dzīvot kopā ar mums. Bet lai viņš varētu dzīvot kopā ar mums, lai viņš varētu palīdzēt mums, viena lieta ir vajadzīga. Lūkšana. Viena lieta ir vajadzīga. Lūkšana. Lai gan reizēm mēs sakam tā, nu ko es vairāk varu darīt? Nu, es te vairāk neko nevaru izdarīt. Es varu tikai lūgt. Mīlī, tas nav tikai. Tas ir daudz, ka tu vari lūgt. Tas nav tikai, ka tu vari lūgt. Stipras ģimenes pamats, mēs sakam, ir Dievs. Viņš ir tad stipras ģimenes pamats, ja mēs lūdzam. Ja mēs bēdu laikā, prieku laikā, ja mēs viņu aicinam savā vidū, viņš kļūst par stipru pili mums. Viņš kļūst. Kad viņš kļūst? Kad mēs bēdu laikā griežamies pie viņa.
Un es ieteiktu arī prieku laika griezties pie viņa, vispār vienmēr griezties pie viņa. Bet pat tad, kad ir bēdas, jo tad cilvēks, viņš var aizvērties, viņš ir pārbijies. Mēs varam pat neatpazīt savējos, kad esam pārbijušies. Mēs no visa baidamies. Viņš saka, bet tad, kad tev ir grūti, griezies pie manas. Un es kļūšu tev atkal par tavu stipro pili, par stipro pamatsim tavām kājām. Tev nebūs, zinat, kā saka latviešiem tās teiciens, sviests zem kājām, ja? Tev būs Dievs zem kājām, nevis sviests. Bet vai mēs lūdzam, vai mēs griežamies, vai mēs to darām? Dievs mūs aicina, viņš mūs meklē. Nu kā meklē? Viņš vispār ir ar mums. Viņš ir ar mums. Tam viņš ir pateicies, būšu ar jums ikdienas līdz pasaules galam. Un mums ir jārada pašiem jānotic šiem vārdiem. Jo tad, mums, ja mēs par to nedomājam, par šiem vārdiem nedomājam, tad mums liekas, ka mums ar mums nekā kopā nav. Es esmu viens pats istabā. Bet mums ir jāiemāca ne tikai sev, šī ticība jāpaņem, ka tu neesi istabā viens, un arī tavam bērnam ir jāatnes tam, ka viņš nekad nav viens. Nekad. Arī tu nekad neesi viens. Nekad. Nekad. Un tas faktiski tādā veidā mēs ļoti labi varam uzvarēt ko? Kas tas ir par ieroci šis te vārds? Šī te nostāja, ka viņš ir ikdienas kopā ar mums līdz pasaules galam. Mēs uzvaram savu vientulību, savus kaut kādas bailes mēs varam uzvarēt, jā? Jo mums ir bailes. Mēs to liekamies tādu stipri vareni, bet ka paliekam vieni. Ar savām domām, ar kaut kādām problēmām dzīvē. Mēs esam maziņi. Reizam liekas, būt šitīgi maziņi paliekam uzreiz, jā? Bet jūs saka, nē, es esmu ar tevi, es esmu liels, es visu varu, nebaidies. Bet ja mēs paši to neesam ieņēmuši sevi, kā mēs ar saviem bērniem to aiznest? Mēs nevaram. Un daudzkārt mūsu dzīvē kaut kas pazūd, kaut kas aizplūst, kaut kas notiek. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs neesam lūguši. Un ja esam lūguši, kā mēs runājam, Dievs runā uz mums, mēs negribam klausīt. Un pat, ja mēs paklausam, mēs bieži vien un saprotam, ko Dievs no mums grib, mēs esam kūtri darīt. Ja? Bet Dievs grib, lai mēs griežamies pie viņa, pēc tam ar prieku uzklausam, ko viņš saka, pat, ja tas nevisai mums patīk, un esam dedzīgi darīt to. Pat, ja tu neredzi tam nekādu jēgu, vienkārši izdar to. Un es te gribētu, varbūt Egīls mums var noliecināt vienu lietu, viņš man te tādu, mums ir tāds interesants notikums kopā ar Egīlu. Nu, no sākuma viņam bija tie notikumi bez mums, un pēc tam kaut kā tur kopā sagājām. Viņš pastāst. Es domāju, tas interesanti būs visiem. Divus gadus atpakaļ es aizbraucu uz Jelgavu uz universitāti pēc diplomu. Tur bija vajadzīga pase, lai saņemtu šo diplomu. Un tā bija pēdējā reize, kad es redzēju savu pasi. Un tad es vēl arī dabūju jaunu darbu vietu, un man nebija šī pase. Un, nu, viņi teica, ka pēc tam kaut kādu, kad es atradīšu, vai, lai aiznes, vajadzīja kopija. Un tā, nu, šī pase tad man nebija līdz pat vakar dienai. Un es nebiju ne uz vēlēšanām, nu, nekur, principā, šo divu gadu laikā, kur vajadzēja. Un tie, kas zin, ka vakar bija tāda aktivitāte, mums ej organizēja, iet pie notāra un parakstīties par šīm izmaiņām satversmē, lai mainīt Latvijas likumdošanu, lai ierakstītu pantu par to, ka tad aizliegt maziem bērniem principā reklamēt, mācīt kaut ko tādu, ko grib Eiropa par seksuālo audzināšanu. Tas tā ļoti maigi teikts. Un es bez pasas to nevaru izdarīt. Un tas bija trešdienas diena, kad šeit tik vāktas šīs kopijas un bija tiešraida arī. Un tad šī saruna mums tika notika un mācītāji man jautāja, bet nu, tu gribi parakstīties? Es teicu, nu, protams, ka gribi. Nu viss, nu tad lūdzam. Un notika īsa lūkšana. Un es līdz šim, es principā nebiju tā kā lūdzis, lai es atrodu to pasu. Es domāju, nu gan jau atradīšu, nu gan jau atradīšu, nu neatradīšu. Un visu un vienu lūkšanu. Un tad, diemžēl, man atkal mazais ir mazliet apslīmis, un Ilona arī, bet nu Ilona vakar
no rīta iedzeru tabletīti, nu viņai paliek labāk, nu dižā šiverēšanās. Un šinus tā kā sāk drusciņ kārtot istabas. Un aiz skapja izvelk savu somiņu vienu veco, un tur tā pasa iekšā, un tagad pēc tās lūkšanas atrodas. Nu man ne prātā, ne mūžam nebūtu ienācis, lai rakāties pa savu sievas vecajām somiņām. Nu es pa visiem saviem papīriem, dokumentiem, man viņi diezgan daudz pa saviem skapjiem, pa visām malām, pa visām kabatām. Nu nav tā pasas, un es nevienreiz vien rakājos. Bet lūdzis es nebiju. Viena lūkšana. Mēs vairāk cilvēku tur lūdzam. Tas ir lūkšanas spēks. Tas ir reāls lūkšanas spēks. Tas nav tāpat vien. Tas nav tāpat vien. Slavu Dievam! Amen! Tā kā Egīla, tu gatavojies uz lūkšanu. Nu redzat, lūkšana pati savā spēkā, ja, padara lietas pati savā spēkā. Lūkšana pati savā spēkā no teienas, Ločiel astoņi, lido prom uz mežu ielu. Kāds numurs tur ir mežu ielā tev? 59. Juh, iekšā. Skatās, kur viņi visi skatušies. Nu, mani neviens te nav aicinājis, neviens nav aicinājis. Nu, kura tā pasīt ir? Tiek visi izgaismots. O, viena veca somiņa. Un tur iekšā ir. Svētās, ka es pārbaudu. Jā, patiešām, Egīlas sproģis. Nu, kā lai viņa dabu ārā? Egīlas tur nemaz negrib skatīties. Nu, viņš beigās svētais garš domā, ko lai izdara, ko lai izdara. Kaut kā jāpačubina tā Ilona, tā tak Ilonas somiņa, vai ne? Un Ilonai vairs nav miera, jo svētais garš tā lūkšana staigā pa mājām un neļdod mieru vairāk. Viņa visu izgaismo. Lūkšana pati savā spēkā. Tu vairs vēl filmu varētu uzņemt, vai ne? Ja? Kā tas notiek? Neizprotam. Neizprotam. Tur Egīls vēl nu, nepateica tajā trešdienā, tur bija tāds moments arī, kad Sanita atcerējās, ka viņiem ar Viktoram bija pazudusi, ka viņš stājās vidusskolā, beidzot, nu, atnāca tas moments, ka viņš ir gatavs atsākt vidusskolas tos, tās mācības, vai ne, un viņam pazūd dzimšanas apliecība. Un nav, un bez tā neko nevar izdarīt. Un viņš meklē, un tagad jau, nu jānes projām, nu, tur pēdējais moments jau, nu mēs beigās arī, es saku, beigās nomierinies, lūdzam, un apsēdies un meklē. Bet viņš laikam tā stresā vēl kaut kā beigās, es nezinu, kā tur sanāca, ka Sanita bija mājās, un nu, viņa bija faktiski dusmīga, ka tas vīrs arī nevar atrast, un viņa arī apsēdās, un ritīgi palūsīgi sadarīgās, nu parād, nu te patiešām tas ir tāds moments, tu esi atvērs ceļu uz to skolu, beidzot, viss notiek, un beidzot tas Viktors ir saņēmies, un tagad viens papīrs trūkst, nu tu taču zini, kur tas papīrs ir, vai ne? Un viņa kā ņem grāmatu, kuru Viktors bija skatījies vismaz 5 reizes, un kratījis, un pētījis, un viņam it kā likās, ka tur tā kā varētu būt. Bet viņš neatrada. Piet klāt Sanita pēc tās lūkšanas, bet viņa tāda jau... Tev jāatrodas papīrs, ka tu man te tagad maisīs tagad šitās labās lietas uz skoliet. Jā, atver vaļā. Tut, kak tut. Viņa zvan Viktoram. Un kā tu, viņa dusmagrīz, kā tu nevari atrast? Tu patās stāv, ko tu izstājusies, vai? Viņš saka, es neredzēju viņu. Dažkārt mēs bez lūkšanas neredzam. Mums nav redzējumi. Mēs neredzam, skatāmies visu un neredzam. Ir vajadzīga lūkšana. Mūsu namos, mūsu ģimenēs. Bieži vien ir tieši tās pašas lietas, sarežģītas lietas un tiek ģimenē. Mēs esam no Dieva salikti kopā, lai dzīvot kopā. Tāpat kā draudzē. Draudze ir cilvēku sapulcēšanās. Sapulce. Draudze ir sapulce, un tā ir tie cilvēki, kuriem ir jādraudzējas. Draudze. Mums ir jādraudzējas. Man nepatīk tas un tas. Bet Dievs redz, ka jūs citam būtu ļoti noderīgi. Un kopā jūs varens lietas izdarīt. Vai ne? Un ģimenē ir tieši tā patās. Mums ir jālūdz citam par citu. Mums ir jālūdz par bērniem. Bērniem ir jālūdz par mums. Mums jālūdz ir par vecākiem. Mums viņi ir jāsvēt. Nu, tev iznāk kaut kāds moments, ka tev tagad tuvaisi gan rīz tā kā ienaidnieks kļuvis. Kas tev jādara ir? Nu, ka tev ir radinieks ienaidnieks jau. Jāsvēta.
jāsvēt, jālūdz viņu, saka, Dievs svētī viņu, Dievs svētī, es atdevu tev priekš viņa, es pats necentīšos šīs te kaut kādas attiecības tur nokārtoties, necentīšos iztiesāt viņu, notiesāt, kā Jēzus saka, pazudināt, nu, viņš tā ir sievietē, kas kokmeņiem gribēja nomētāt, viņš pasta, pēc tam, ka viņš to kaut ko tur uzrakstīja uz smiltīmā, ne, kad viņš saka, viņi tevi nepazudināja, viņš saka, es arī tevi nepazudinu, ja. Mēs varam pazudināt citu cilvēku, bet lūkšana ir tā, kas tev ved atpakaļ, viņa izgaismo kaut ko to, ko tu pat neesi redzējis, tu neesi saprats, tu neesi tā kā iedomājies vispār, ka tas varētu kaut kur būt, notikt, tu, tev ir vienas domas, vēlns tev saka tā un tā, viņš par cilvēku var kaut ko arī, teiksim, nu, iestāstīt. Bet tad, kad tu lūdz, tad, kad tu šo cilvēku nes Dievu priekšā, tu viņu būtībā, tu viņu paņem uz rokām, šo cilvēku lūkšanā, ja? Un tu nes viņu pie Dieva. Tu viņus paņēmis tā kā bērnu rokās. Tu esi viņu tā kā apkampis ar savu lūkšanu. Un zini, es, man ir pieredze šajā ziņā, kad kaut kas tavā sirdī arī notiek, ja tu, pat ja tā nav pirmā lūkšana un tev viss tā kā notiek, bet ja tu sāc regulāri par to cilvēku lūgt, un varbūt tev no sākuma pilnīgi nekādas tur, nekādas silts emocijas vispār nav, tu gan arī to, nu to Dievs, es paņemšu ar uz tām rokām, un tad es nu nesīšu arī, vienalga kaut vai tā, bet sāc nest viņu, un sāc nest, un tu redzēsi, ka tavā sirdī kaut kas izmainīsies. Tas ir grūti izskaidrojums, to mums vispār nevar izskaidrot, bet tā notiek, ja? Notiek kaut kāds tāds interesants lietas ar mums, jo mēs nesam, un tikko mēs nesam kā nesam Dievu priekšā, ejam Dievu tūmā, Dievs kaut ko izmaina, jo viņš ir mīlestība, viņš ir piedošana, viņš visu, ko var, viņš mums grib palīdzēt, viņš grib mums iemācīt mīlēt, tas ir piedot, būt lēnprātīgiem, būt pazemīgiem, būt pieļāvīgiem, īstā reizē arī karstiem, bet tas viss ir kaut kādā tādā īpašā kārtībā visam jānotiek, ja? Es šodien negribu vairāk neko daudz vairāk arī runāt. Vienu lietu tikai vēl. Mēs vairāk lūksim varbūt, ja? Vienu lietu vēl. Atveram Salamana tātad pamācība, 10. Nodaļa. Tur ir viens ļoti maziņš pantiņš, bet ļoti labs. Mums vēl vēl viena slavētāja maziņa. Un tā tad. 10. Nodaļa un kurš pantiņš? 22. Tā kunga svētība dara cilvēku bagātu bez sevišķām viņa pūlēm. Lūdz Dievam svētību. Lūdz no viņa svētību. Lūdz visiem saviem ceļiem, visiem saviem nodomiem, iemāc savu bērnu, nest visu savu dzīvi, vakar lūkšanās, rīti lūkšanās. Tas ir ļoti labi, ka tavs bērns redz, ka tu lūdz. Tas ir labi, ka viņš redz. Viņam ir jāredz, jo mēs zinām, ka bērns mācās nevis no to, ko mēs stāstam, bet no tā, kā viņš redz, kā mēs dzīvojam. Tu vari stāstīt nezinu ko labu, bet ja viņš redz, ka tu dzīvo savādāk, tad nebūs, nekas nenotiks īpaši, jā. Nu, dažkārt ir dzīve arī tā, ka tev ir jāmāc savam bērnam, kad, teiksim, tev nav ko ņemt piemēru no savu tēvu vai mācu, un, bet tad tev ir jādod šim bērnam cits piemērs priekšā. Es saviem dēliem devu kā piemēru mācītājus kaut kādus. Man bija atsevišķi mācītāji, uz kuriem es teicu, dēli, skatāties uz viņiem. Jums tas ir etalons. Tā ir sanācis, kad jums nav uz ko skatīties mūsu ģimenē, bet jums jāskatās uz šo etalonu. Lai gan arī jūsu tēvam ir lietas, sadzīvē kaut kādas lietas, no kurām jums ir jāmācās, jāciena viena alga viņš ir. Bet ir kaut kādas garīgas lietas, ko viņš jums nevar atnest. Un tās jums jātod tādos, un teiksim, es kā māte liku priekšā šos mācītājus, es viņus vedu šiem dievklāpiem, es pārunāju viņam, mēs skatījāmies video, kāpēc, lai viņi ieņemtu kaut ko arī šo garīgo. Arī tā reizē, bet tad tev jādod priekšā kaut kāds šis etalons. Bet, principā, tas, ko bērni redz un dzird, to arī viņi paņēmis no tevis. Bet tad, ja mēs lūdzam šo te kunga svētību, tad te ir teikts, ka tā dara cilvēku bagātu bez sevišķām viņa pūlēm. Jautājums, kas ir bagāts, vispirmais ir. Ko tu domā ar bagāts? Bagāts dvēselē, bagāts
savā būtībā. Varbūt šī bagātība izpaužās tā, ka tu esi devīgs, varbūt, nevis skops. Ja? Varbūt šī bagātība ir tāda, ka tu iemāc savam bērnam, tu lūdz no Dieva šo bagātību, lai tavs bērns ir mīlošs, lai viņš dala mīlestību citiem. Nu, arī šī te fiziskā tāda, nu, bagātība, nu, ka kabatā kaut kas ir. Tas arī, ka leduskapi vienmēr mums visi ir. Un te teica, ka Dievs svēta un tur nebūs līdzi, tie rakstīs, bet sevišķām viņa paša pūlēm, bet vēl ir vārds tāds, ja, kad ir kā krieviski skan, Eduard, tu te viņu citēji vienu kad tur bija? Blagoslavenie Gospodnje, abagašajat i pičali sa boņa nisot. Ir jau, ja? Aha. Tātad, nenes līdzi šīs sāpes. Es, nu pat šorīt, interesanti tieši šo rakstvietu, ka es no rīta gatavojos braukt šurpu, CNL-ā runāja arī tieši piemini momentā, man pilnīgi tā kā izgaismojās, pieminēja arī Jozefs Princis ir tāds mācītājs interesants, ja? Viņš pasaulē ir tāds jau nu, ievērojams un zināms. Un viņš tieši pēkšņi runā par šo rakstvietu, viņš saka, tās beigas, kas ir teikts par tām pūlēm, galvenais zini, kā Dievs dod atbildes. Man tieši bija dos par to, un kādas tām pūlēm tur īsti ir tas, nu, tas pečaļi, tad skumjas nenes līdzi. Kā tas īsti ir? Un zinat, ko viņš teica, ka ebreju valoda, viņš ebreju valoda pēta arī. Un viņš pēkšņi, nu, priekš mums īsti, atnes šo te tulkojumu dziļāko, jāpriekš šī rīta. Jo es uzskatu, ka tas par bija ļoti interesanti, ka tieši tajā brīdī es biju istabā, un tieši tajā brīdī, nu, es dzirdu to visu, jā. Un viņš saka, ka tas faktiski varētu, nu, viņš tad izlasīja to rakstiet pēc tam ar šo no ebrejas valodas, kā iespraust to tulkojumu. Principā tas būtu tā, ka Dieva svētība dara cilvēku bagāti, tad bez īpašas smagas strādāšanas vai piestrādāšanas pie tās lietas, bez tādas, nu, tādas smagas piepūles kaut ko sasniegt, viņš dod diezgan viegli šīs lietas. Viņš tev pavēr tā kā ceļu tam, ja? Bet kā mēs zinām, Dievs neko nevar iedot bez lūkšanas. Vienalga, kaut jau šis ir tā pateicis, ja, ka viņš viņa svētība, bet viss atnāk tikai un vienīgi caur lūkšanu. Tāpēc arī, kā mēs te runājām vakar, mēs ar Eduru runājām, kad ir par Dievnam teikts, ir, šis ir lūkšanu nams. Tāpēc ir mums bija šodien tāda doma, tieši vairāk šodien varbūt Dievkalpo netik daudz runāt par kaut kādu mācību un kaut kādus noslēpumus vēl atklāt, bet šis ir pats galvenais noslēpums. Bez šīm lūkšanām, kad mēs ticam tam, ko mēs lūdzam, nekas nenotiek. Nekas nenotiek. Nu, dažkārt mēs varbūt tā kā, nu, tā kā īsti, tā kā liekas, man nebija tāda īpaša ticība, bet tu darīji. Varbūt tajā brīdī, kad mēs Egilam teicām tur, vajag lūgt, viņš tā kā zina jau to, viņš visu to zina, bet viņš to nebija darījis. Un pēkšņi mēs tagad visi kopā, kā bērni, divas teikumas pateicam varbūt, ja? Varbūt kāds divas teikumas pateicam. Bet kā, ar ticību tam, ne jau tādu ticību, ka uguns no mums lidoja lauka un ka mēs kaut ko, nē. Es vienkārši ticībā, nu kā, ko nozīmē ticība? Tu dari, ja tu tici. Un ja tu netici, tu nedarīsi to. Ja tu tici, tad dari. Un mēs vienkārši pateicām, sēties, kas atrod to pasi, cik tad viņi ilgi tur kaut kur mētāties apkārt. Nu tur, mēs kaut ko tur citādi varbūt pateicam, es īsti neatceros. Bet mēs pateicam to Dievam. Kāpēc mēs to pateicam? Mēs ticam, ka Dievs var palīdzēt. Ja ne, priekš kam utivirināt vispār? Priekš kam tērēt laiku vispār, ja? Mums ir vajadzīgs šis lūkšanas. Es gribētu, lai tu uz šo vārdu tagad paņem savu upuri. Kāpēc? Tāpēc, kad upuris ir tas, kas atver debesis. Mums vajag svētība. Esam ļoti loģiski, un Dievs ir loģiski un vienkārši. Un viņš savu vārdā ir teicis, ka ar upuriem, Malahijas grāmatā un ar desmitām tiesām, mēs atveram debesis. Mums šodien, pirms mēs sākam lūgt, mums vajag atvērtas debesis. Ja? Lai Dievs mūs dzird, un lai bez tām īpašām pūlēm, kaut kas mums atnāk dzīvē un sakārtojas, izgaismojas, ja? Lai mūs samainās kaut kas. Lai mums atnāk gaisma mūsu ģimenēs, mūsu kaut kādās problēmās, kaut kādi mezgli atraisās, arba tevi kaut kādi samezglojies kaut kas ģimenē. Mums tas ir ļoti vajadzīgs.
Mums tāpēc arī šis dzīvais Dievs, kā viņš atnāk, ka mēs jūtam, ka kaut kas notiek. Nu, liekas, nu kas tur pasi atrada? Nu, kas tur šo būtu, tur, teiksim, jauna kāja izaugus? Bet, principā, divus gadus nevarēja atrast šo pasi. Nu, divi gadi pagāja, tas nav tā kā divas stundas, ja? Sots arī būtu jāmaksā, jā. Mums vajag atvērts debesis. Tāpēc mēs paņemam savus ziedojumus, savus desmās tiesas, vienalga, kas tev ir, ar ko tu esi atnācis pie tā kunga, jo pie Dieva nāk ar ziedojumu. Kāpēc? Tieši tāpēc, ka tas ļoti vienkārši veids, tā ir atslēga, kā atslēga debesis. Daudzi cilvēki, nu, kā mēs jau dzirdam, priekš kam tu vajag, un tas ir izdomāts un tā tā. Nu, ja tu netici, tad netici, bet, teiksim, es gribu, lai virs manas dzīves būtu atvērts debesis. Un virs manām lūkšanām būtu atvērts debesis. Es gribu to. Kāpēc? Tāpēc, ka uz šīs zemes valdnieks principā ir šodien velns. Mums ir tikai Dieva vēstniecības, pilna zeme ar Dieva vēstniecībā. Un mums ir iedota atslēga rokā, kā atslēga debesis. Un vēl mums rokās ir iedot šī te telefona līnija, kas ir lūkšana. Un tad, ja tas ir izlūgts ticība, tad neviens vēlns vairs nevar stāvēt priekšā tam, lai līdz mums tas atnāktu. Saproti? Līdz tevim atnāks tas, ko tu esi lūdzis. Nu, ja tas ir saskaņā ar Dievu, protams, ja tu lūgsi kaut ko pilnīgi pret Dievu, tad citādāk. Pret to, ko viņš māca un ko viņš grib, ja tev būs sava doma kaut kāda. Ja? Bet tad, ja tas būs vajadzīgs, tev brīdī tu dabūsi viņu. Tā viņš ir. Bet ja tu nelūsi, tur arī, nu, tad kaut kur tā pasi stāv, tai somiņā kaut kur, vai vēl kaut kas. Ko tu it kā gribētu, tu esi nodomājis, lai gan Dievs zina mūsu nodomus. Viņš tikai gaida, ka mēs izteiksim. Viņš zina, ko mēs domājam. Jā, jā. Un ja tu būsi, ja tev būs tāda situācija, ka tu nevar parunāt un kaut ko tur, es nezinu, nu, tāds pavisam traks. Nu, tad Dievs arī tavu sirdi izlasīs un varbūt to vēlu, viņš nojauš, viņš arī iedod to, viņš mēdz arī pārsteigt dažkārt. Kad tikai vēlies, tu pat neesi tā kā izteicis, bet notiek. Varbūt tev lūkšana ir pavisam čukstus, pavisam kaut kāda maziņa, pavisam īsa, gandrīz tā kā nodomāšana, bet tā ir griešanās pie Dieva. Man ir gadies, ka tad arī notiek. Šodien mēs gribam atvērt debesis, paņem savus atslēgas rokā. Cik lielu tu atslēgu gribi, cik plaši tu gribi atvērt to debesjumu, tas ir tavā ziņā, tu ļoti svarīgi arī tā tava ticība, ko tagad darīsi. Paņem rokā savu atslēgu. Es gribētu, lai te kāds kaut ko nav, jā? Nu, labi. Tad bez mūzikas vienkārši slēgsim vaļā atslēgas, atslēgsim debesis priekš sevis, jā? Paņem savu atslēgu, pasaka, Dievs, es tev pateicos, ka tu man esi devis šo atslēgu manā rokā. Es tev pateicos, kungs, un lai šīs avos, no kuras nāk šīs atslēgas, kungs, lai šīs upuris, kungs, lai tas, lai patiešām pieaug šo upuru skaits manā dzīvē, lai pieaug šīs atvērtās debesis daļas manā dzīvē, lai es virs visām savas dzīves jomām atver šīs debesis, kungs. Dod man šo saprašanu, lai atnāk ar šo upuri, kungs, patiešām saprašana, uzdrošināšanās, ticības tāds pieaugums, lai atnāk Jēzus vārdā, lai manas sameglos kaut kādi mezgli manā dzīvē, kaut kāds neizpratams lietas, kungs, lai Jēzus Kristus vārdā šodien pēc šīm lūkšanām, lai patiešām viss atrisinās Jēzus vārdā. Kungs, es gribu, lai manā ģimenē, kungs, viss būtu citādāk. Kungs, es gribu, lai manas attiecības tavā ģimenē, tavā draudzē arī būtu citādāks. Es gribu, kungs, kalpot tam kungam, es un mans nams. Es gribu, kungs, patiešām būt tas cilvēks, kas nes šo krustu, kas nes šo kalpošanas krustu, kas ir citiem par svētību. Kungs, es tev pateicos, es tev slavēju par to, ka man ir tas, kas man rokā šodien ir. Un svētais gars, Jēzus vārdā pieaudzina šo upuru skaitu, pieaudzina viņu lielumu. Jēzus vārdā galvenais pieaudzina ticību tam, ka šī upuri darbojas, ka šī upuri dzīvi un viņi darbojas. Jēzus vārdā mēs tev pateicamies, mēs pienesam tev, kungs, šodien šo upuru, kungs, ticībā, un lai patiešām debesis ir vaļā, lai mezgli atmezglojas, lai dziedināšana atnāk pārdabiskā kārtā, kungs, lai atnāk viss. Jēzus vārdā, to, ko mēs nespējam, mēs nesaprotam, kungs, tavas debesis, lai izdara, tava roka, lai izdara, šīs lūkšanas pašas savā spēkā, lai padara visu Jēzus vārdā, kungs, mums tik bieži nav ticības mūsu lūkšanā, mums nav ticības mums pašiem, jo mums liekas, ka mēs paši lūdzam un paši darām, kungs, bet tava roka daudz ko dara, nevis mēs, bez īpašas piepuls, kungs, atnāk atpakaļ tavas atbildes, Jēzus vārdā mēs tev pateicamies, kungs, dari mūs bagātus savā iekšienē, dari mūs bagātus, kungs, savā iekšienē.
izdošanai. Bagātini mūs, papildini mūs, mūsu dzīves, mūsu saprašanu, mūsu izdošanos, mūsu mērķus, kungs, šo horizontu, mūsu paplašini, kungs, lai mēs savā dzīvē ejam, kungs, uz pareiziem mērķiem, lai mēs nenoejam no ceļa, kungs, tā, ko tu mūs esi sagatavojis, kungs, lai mūsu ceļš ar vienu ir tāds, kas ved uz debesīm, nevis uz leju, nevis uz eli, bet uz debesīm, kungs, lai mēs ejam, kungs, ar vienu tuvāk tev, no spožuma uz spožumu, no ticības uz ticību, kungs, no uzvaras uz uzvaru savā dzīvē, mēs tev pateicamies, Tēvs, mēs tev slavējam, tu esi visvarens Dievs, mēs tev pateicamies, Jēzus vārdā, es tev slavēju. Halleluja, kungs. Mēs tev pateicamies par upuriem. Kungs, es tev slavēju, Dievs, par to, ka tu esi tik labs pret mums, kungs, ka tu tiešām ik brīdi, kungs, esi ar mums. Tiešām, Dievs, tev pateicos tās, ka tu mums esi sargājis par tajās reizes, ka mēs tu neesam nojautuši, kungs. Es tev slāvēju tiešām par tām lietām, kungs, ko tu esi darījis mūsu dzīvēs. Gan par visiem sīkumiem, gan par visām tām lielajām lietām, kungs, kurās tu esi palīdzējis. Un tiešām, kurs tās bez tavas palīdzības nebūtu bijuši iespējams. Es tev slāvēju, mans Dievs, par to. Tiešām, kungs, lūdzu, pieņem šo man desnoties. Un sveitīšu šīs atlikušās finanses, kungs, lūdzu, dod gudrību, kungs, dod gudrību, tiešām. Kur visu šīs finanses pašām liktās, lai viņas neaiziet kaut kur uz nepareizējām pusēm, kungs, šīrā man arārārārākē. Kungs, priešām, es tev lūdzu tās, priešām, vairo šo uzticību tev, vairo, kungs, šo paļāvību tev, kungs. Amen, arārārākē. Halleluja, Tēvs, es tev pateicos, ka mēs varam uzticēties tam, ko tu esi sacījis. Tu esi uzticams savam vārdam, un mēs tev pateicos, ka tu esi tas, kas atver debes logus. Kas liek izlīt agrīnējumu un vēlīnējumu lietam, kas liek atnākt svētībām uz mūsu namiem, kas pasargā mūsu bērnus, kungs. Es tev pateicos par visu, kungs. Halleluja, ka mēs varam paļāvībā pienest tev, kungs. Un es tev pateicos, ka tu esi mīlošs tēvs un tu pārsteidz mūs. Pat tad, kad mēs negaidām, tu dod savu svētību, kungs. Un es tev pateicos, tēvs, ka mēs varam zināt un ticēt un pieņemt šo labvēlību, šo svētību no tevis. Un mēs pienesam tev, kungs, es pienesu tev, kungs, no tā, ko tu esi devis mums, lai mēs varētu būt šeit tavos apsolījumos, tavā prātā, kungs, tavos nodomos, kungs, lai mēs būtu, kungs, tavos plānos, Jēzus Kristus vārdā. Es pateicos tev, kungs, es pateicos tev, kungs, par tavu mīlestību, par tavu žēlestību, par tavu uzticību, es pateicos par tavu desmitu tiesu, kur es varu atnest tavā namā, kungs, ja kungs ir tiec svētīgi, kod un svētīdam svētību paplašina manas robežas, Dievs palīdz man, kungs, pastāvēt līdz galam, kungs, un piedod, kungs, ja es kaut kur esmu kļūdījusies, kungs, es pateicos tev, kungs, ka to dziedinošu spēku, es pateicos tev, kungs, es, ka esmu mans nams kalpostums, ka visi mani bērni, kungi, mācīt, es pateicos tev, ka tu dziedinies attiecības un palīdz man, ja visu izturēt, visu tas galam palīdz man, kungs, vēl ir pareiz rīkoties ar visām tavām finansēm, kungs, es pateicos par visām tavām svētībām, kas var ar tavām svētībām arī svētīt citus, es pateicos tev, kungs, jākos par tavu namu, kas var atrast tavā namā, par brāļiem un māsa, par visiem maniem mīļajiem, kungs, es pateicos tev, kungs, pat visu Eurvas derabas šajā. Kungs, mēs paceļam pret tavām svētām debesīm, šīs svētās desnās tiesas, Jēzus Kristus vārdā, lai tavs debesis ir vaļā kopā, kungs, ar šiem upuriem, Jēzus vārdā, mēs veram vaļā šīs debesis, kungs, mums ir vajadzīgs atvērts debesis virs Latvijas zemes, virs mūsu dzīvē, virs mūsu bērniem, Jēzus vārdā, virs mūsu ģimenēm, kungs, lai tā debesis ir vaļā, lai tava roka nav par īsu mūs aizsniegt, Jēzus vārdā, lai tava roka vada mūs, lai mēs neesam kā pazuduši, lai mēs neesam, kungs, bez ceļa un bez ceļveža, kungs, Jēzus vārdā, tu esi mums labais gans. Un mums netrūks nenieka. Mēs tev pateicamies tāds, ka tu būsi ar mums arī tumšās ielijās. Arī tad, ja mēs aizējam no tava ceļa projām, kungs, lai tava roka mūs sasniedz, lai tava roka mūs velk atpakaļ, kungs, lai tavas debesis ir tuvu mūs klāt. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies tās par tavu gādību. Mēs tev pateicamies, ka tu esi ar mums līdz pasaules galam, ik dienas klāt. Es tev pateicos, es tev slavēju, lai tas nebeidzas, Jēzus vārdā, lai tas turpinās. Jēzus vārdā, mēs, kungs, gribam tev atvērt debesis ik katru mīļu dienu. Kungs, lai Jēzus vārdā papildinās šīs desnās tiesas, lai pieaug, kungs, katrā namā
šī svētība, kura līdzi nenes nekādas skumjas, nekādu smagu, kaut kādu nenormālu darbu, kungs, bet ka mēs vienmēr prieku slavēt tevi, kungs, par tiem darbiem, ko tu mūsu dzīvē dari, par to, ka tu esi kopā ar mums, ka tu palīdzi mums, ka tu vadi mūs, ka tu mūs pasargā, ka tu mūs mierini, ka tu mūs, kungs, daudzkārt dod daudz ko avansā. Mēs tev pateicamies tās par tavu vienkāršību. Mēs tev pateicamies, Jēzu, ka tu mūs māci pieiet pie tēva troņa vienkāršībā. Visam lielā vienkāršībā, kungs, ka mums nav jābūt nezin kādiem pompoziem cilvēkiem un nezin kādām, nezin izdomātām lūkšanām, kungs, ka tu mūs pieņem kā bērnus, kungs, ka tu priecājies par mums. Mēs tev pateicamies, ka tu mums palīdz sadalīt šo atlikušo, šo daļu, kas paliek mūsu namos, kungs, ka tu mums palīdz dalīt gan mīlestību, gan piedošanu, gan attiecības veidot. Mēs tev pateicamies, tās ir lietas, par kurām mēs nevaram samaksāt ne ar kādu naudu. Mēs tev pateicamies, Tēvs. Mēs tev slavējam Jēzus vārdā. Un lai tava roka, kungs, ir klāt pie kāda, kas uzdrošinās tev meklēt, klauvēt pie tevis, kungs. Kungs, mēs pateicamies, ka tu atver. Tu atver. Un tu atraisīsi visus tos mēslus. Tu atrisināsi visus notikumus. Tu palīdzēsi iet šajā ceļā mums. Mēs tev pateicamies Jēzus Kristus vārdā. Amen. Halleluja. Es palūgtu Sanita. Ir sanitā. Par šīm uzreiz palūksim arī par šīm te vajadzībām. Lūdzu līdz, tās ir arī tā kā tavs vajadzības. Nu, ja kungs, mēs pienesam šos aizlūgumus, kungs, mēs tev lūdzam, ja es Kristus varu, mēs atraisam labvēlību par šiem visam šiem ģimenēm, par visiem šiem cilvēkiem, mēs kā draudz atraisam dziedināšanu, ja es Kristus varu, ikvienā dzīves sfērā, ja es Kristus varu, lai atnāk šī dziedināšana, kas nepieciešam šiem cilvēkiem, kungs, mēs tev lūdzam, Jēzu, mēs tev lūdzam, kungs, pieskaries katrai ģimenei, katram bērnam, kungs, katrai šai problēmai, mēs tev lūdzam, kungs, un mēs tev pateicamies, kungs, ka tava roka nav kļuvusi par īsu, kungs. Un tā valsts nav aizkritusi, kungs, ka tu dzird mūsu lūkšanas, kungs, ka šīs lūkšanas ir spēcīgas, viņas pašas darbojas, kungs, savā spēkā. Mēs tev pateicamies, Dievs, mēs tev slavējam, kungs, ka tu stāv pāri visām problēmām, ka tu stāv pāri visam, kungs. Mēs tev slavējam, kungs, mēs noliekam šos cilvēkus, kungs, tavā priekšā. Viss šīs ģimenes, viss šos bērns, ja es Kristus vārā, mēs piesaucam, kungs, tavs asins, kungs. Mēs piesaucam tavs asins par šiem namiem, kungs. Par katru bērnu, kungs, mēs tev lūdzam, kungs, lai atnāk paklausības garšiem bērniem, kungs, lai atnāk šiem bērniem bība, kungs, lai viņi iemīlu tev, kungs, kungs, lai viņi piedzīvo tev savās dzīves, kungs, lai viņi meklē, kungs, un atrod tev, kungs, mēs tev lūdzam un slavējam par to, ka šie nami kalpo tev, kungs, mēs tev slavējam, Jēzu, un mēs tev pateicamies, Jēzus vārdā, amen. Visi tauta teica, amen, lai notiek, un es zinu, kad ir pārsvārt, kad es gribu padalīties, ja? Halleluja. Slavu Dievam par šo brīnišķīgo dienu. Amen. Pāris vārdi. Un patīk Valdim Indrašonam, kam ir tāda dziesma. Trīs vārdi. Un tie vārdi ir Dievs ir mīlestība. Jā, Dieva vārds ir, Dieva nams, ir lūkšana nams, vai ne? Ir labi, ka mēs varam atnākt šeit un pielūkt viņu, un tu zini, ka Dievs dzird un tic, un es tagad atcerējos arī šo to, kas to stāstīja, es neatceros, kāds no mūsu pašu cilvēkiem, kas bija atnākuši arī šeit no rīta, tepatās uz rīta lūkšanu un lūguši, un viņi bija izbaudījuši to, ka Dievs dzird tad, kad mēs lūdzam. Es neatceros, vai tā bija Sanita vai Inese vai nu, kāds no šiem agrējiem putniņiem, kas nāk un lūdz arī par tiem, kas vēl guļ. Un slavu Dievam. Un es vienkārši gribēju padalīties, es vienkārši lasīju Jāņa evaņģelī 6. un 7. nodaļu. Un tur bija vārdi, kur mācekļi teica, ka
ka Jēzus viņiem ir sacījis tik smagus vārdus, kurš gan... Nu, mēs varam izlasīt, jo Dieva vārds jau pats par sevi nu, darbojās. Ne? Tāpat kā lūkšana savā spēkā, tad, kad tu pasludini Dieva vārdu par savu dzīvi, tas arī darbojās. Un tad, kad varbūt tās tu lasi un tas uzrunā tev vai paceļ tavu ticību, jā, Dievs, tu esi palīdzējis, tu esi darbojies un tu man arī palīdzēsi. Un šeit ir tātad sestajā nodaļā ir šis stāsts par, ka viņš pabaroja šos cilvēkus, 5000 vīri vien bija bez sievām. Un, un interesanti momenti, tas pie kā, es tā kā, nu, šeit ir kāds zēns, tam ir 5 miežu maizes, 2 zivis, bet kas tas tik daudz ļaudīm? Jēzus sacīja lieciet, lai ļaudis apsēstas, bet tur bija daudz zāles tenī vietā. Tad tie apsēdās, vīrieši vienkārt 5000, tad Jēzus ņēma maizes un izteicis pateicības vārdus izdalietās tiem, kas bija apsēdušies. Varbūt tas tur bija arī kāds, kas stāvēja, varbūt kāds, kas skraidīja apkārt, bet tie, kas bija apsēdušies, tie saņēma šīs maizes. Un viņiem bija atceramies 2 zivis, vai ne? 2 zivis. Tātad, tad Jēzus 11. pantā, 6. nodaļa 11. pants, tad Jēzus ņēma maizes un teica pateicības vārdus, izdalīja tās tiem, kas bija apsēdušies. Tāpat arī no zivīm. Nevis pa gabaliņam, bet cik tiem gribējās. Dievs dod ar mēru sakratīt, saspaidīt tik daudz, cik tev vajag, un varbūt vēl vairāk nekā tev vajag, jo viņš saka, ka es tev dodu sakratīt, saspaidīt mēru, lai tev pietiek, un vēl labiem darbiem pietiek. Un, bet kad viņi bija paēduši, viņš sacīja saviem mācekļiem. Salasēt atlikušās druskas, lai nekas neiet bojā. Un... Šis ir interesants moments, nu, it kā, nu, tā kā, nu, Dievs arī rūpējās, lai mēs pavirši neizturētos pret Dieva svētību, to, ko viņš dod mums. Un tad tie salasīja un tās piepildīja 12 grozes ar druskām, kas no 5 miežu maizēm bija atlikušas tiem, kas bija paēduši. Tiem, nu, no 5 miežu maizēm bija atlikušas tiem, kas bija paēduši. Kad nu ļaudz redzēja, kādu zīmu viņš bija darījis, tie sacīja, šis tiešām ir tas pravietis, kam jānāk pasaulē. Bet Jēzus manīdams, ka viņi taisās nākt, lai viņu ar vāru ņemtu un celtu par ķēniņu, viens pats atkal uzkāpa kalnā. Kad vakars metās, viņa mācekļi nogāja pie jūras un iekāpuši laivā, aizbrauc pāri jūrai uz Kapernaumu, bet iestājusies jau tumsa. Bet Jēzus vēl nebija pie tiem atnācis, un jūrā cēlās stipram vējam pūšot. Tad nu, viņi bija atbraukuši un 25 vai 30 stadijas, 4-5 kilometri, tie redzēja Jēzu pa jūras staigai un tuvojamies laivai un izbijās. Nu, tālāk tad, tad seko. Atkal cilvēki viņu otrā krastā bija dabūjuši šo karabi, kad tu esi atnācis šurpie, es viņiem atbildēju, patiesi, patiesi, es jums saku. Jūs mani meklēt nevis tāpēc, ka esat redzējuši zīmes, bet ka esat baudījuši no maizēm un paēduši. Uzņemiet sevī nevis iznīkstošo barību. Mēs arī, mēs šodien varbūt tās ir kāds, kuram ir spiedīgi apstākļi, un varbūt atnāk šeit, tāpēc, ka pēc tam var pasēdēt, var siltumu, var cilvēkos pabūt, ja? Bet tas galvenais, kas arī šeit, arī tad, kad kraukļu fonds svētdien, tas ko vajadzētu varbūt tās piesprost klāt katrai tai paciņai. Es domāju, ko mēs saņemam, lai tas atgādina arī mums un katram tam cilvēkam, kurš saņem, ka uzņemiet sevī nevis iznīkstošo barību, bet barību, kas paliek mūžīgai dzīvē, kur jums dos cilvēka dēls, jo Dievs Tēvs viņu ir apzīmogojis. Tad viņam sacīja, ko lai darām, lai mums būtu daļa pie Dieva darbiem. Tu gribi zināt, kas ir jādara? Jēzus atbildēja viņiem, tas ir Dieva darbs, ka jūs ticat tam, ko viņš ir sūtījis. Neredzamam Jēzum ir viegli ticēt. A tad, kad tu redz priekšā kaut kāds Edvards, tas taču Edvards, es taču viņu zinu, mēs tur kopā tur, nezinu, piknikā tur grilējām desiņas vai tur vēl kaut ko darījām. Ja? Kopā nedarbs bērnībā darījām, ja? Tas taču ko... Bet mūsu daļa, tad, kad mēs gribam būt Dieva darbos, tad mums jāpieņem
viņa praviešu vārdā. Un citā vietā ir teikts, tas, kas atnes pravietim, iedod glāzi augstu ūdeni, tam būs praviešu alga. Tā kā mums jābūt ļoti uzmanīgiem, lai mēs nu, varētu pieņemt Jēzu, lai mēs viņu nepalaist garām. Un tad mums būs daļa pie Dieva darbiem. Tagad momentā šī vieta ir kaut kur man paslēpusies. Nevar atrast vairāk. Bet es iesaku, varbūt tās, tas būtu pats labākais. Šitā ir diezgan gara nodaļa un arī interesanti, un Jēzus tur visu kaut ko runā un stāst, un ritīgs action notiek. Darbība nav tā, ka tur ir radu raksti pusnodaļas garumā, pie kuriem beigās nojūk visu tā secība, bet kad tu aizies mājās, varbūt tās neieskrien uzreiz kaut kādās savās rūpēs, bet pacenties varbūt tās vai nu vakarā pēc tam pirms tu ej gulēt, jo Dievs saviem mīļajiem dod miegā, paņem kaut kādu. Kaut vai šito pašu 6. un 7. nodaļu, un es ticu, ka Dievs tev arī, svētais gars tev arī uzrunās, un viņš pastacīs tev arī kaut ko no šiem vārdiem, es noteikti uzrunās. Un šeit bija otrs moments arī, kad Jēzus, mēs tagad visi esam, nu, tā kā mēs pieņēmuši, mēs ticam, viņš ir Dieva dēls, viņš ir izglābis man un tevi, viņš var dziedināt, viņš visu var izdarīt. Bet tad, kad tu lasi šeit, piemēram, 7. Nodaļā, tad viņam bija viņa miesīgie brāļi, un viens no šī, varbūt tās, ka pat viens no viņiem bija tas Jēkabs, tas pats, kas vēlāk vēstuli ir rakstījis, vai ne? Viena no viņa miesīgajiem brāļiem, viņa saka, tur bija situācija, ka Jūdejā Jēzus gribēja nogalināt. Viņa gribēja atrast un saņemt ciet nogalināt. Un Jēzus, viņš, negāja, viņš teica, es vēl neeju uz turieni, jo mans laiks vēl nav pienācis, bet brāļi, tad viņa brāļi sacīja viņam, 7. Nodaļā 3. Pants, aizēj no šejienes un nevis Jūdeji, lai arī tavu mācekļi redz tavus darbus, ko tu dari, jo neviens jau neko nedara slepenībā, ja viņš grib kļūt pazīstams. Ja tu to gribi, tad rādies pasaulē. Tad, jo pat viņa brāļi neticēja viņam. Tā es domāju, ka es daudz neko vairāk nerunāšu. Jā, Dieva nams ir lūkšana nams, tu arī atcerēsimies vienmēr, kad mēs nākam šeit, ka protams, mēs varam mājās lūgt, bet draudz, kur mēs varam draudzēties, un Jēzus un Kristus nāks pēc draudzes, un draudze ir tā vieta, kur mēs pieslīpējamies, mainamies, mūsu rakstura mainās, mēs redzam savus trūkumus, savus baļķus savās acīs, nevis varam meklēt skabargas citiem, bet mēs redzam arī savus baļķus, un tad, kad ir viegli ticēt Dievam, tad, kad tu neesi saskarsmē ar citiem cilvēkiem, tad, kad tu esi viens pats, un tad var likties, ka es esmu pietiekoši taisnis, pietiekoši svēts un visu kaut kādas tādas pareizas lietas, bet tad, kad tu nonāci saskarsmē ar cilvēkiem, kurus Dievs tāpat mīl, tad Dievs parāda, ka katram no mums ir jāmainās, mums jāiet no spožuma uz spožumu, no uzvaras uz uzvaru, un ar šīm lūkšanām mums katram sev jāstiprina. Tāpēc nebīsties, vislabākais ir priekšā. Atceries, ka šis ir lūkšana nams, un nebaidies lūgt, prasīt Dievam, jo Dievs ir uzticams savam vārdam, un iesaku palasi Jāņa evaņģēlī. Tas ir māceklis, kur Jēzus mīlēja. Tā vismaz tur citos evaņģēlījos tā nav rakstīts, bet tā tad māceklis, kur Jēzus mīlēja. Un šodien arī ir tāda īpaša diena. Mums te vienam brālim ir svētki. Paldies Dievam par viņu. Es domāju, ka mēs viņu varam palūgt priekšā, lai viņš iznāk, un mēs viņu gribam apsveikt ar vismaz
pagaidām ar lūkšanu apsveikt, lai Dieva svētība ir pār tevīm un tev paslēpties neizdosies. Halleluja. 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 Lai Dievs atklāja viņam savus noslēpumus, jo viņam, es zinu, ka Egīlam ir liels redzējums, ka kaut kādas lietas Dieva laukā izdarīt. Un arī, lai pārējiem cilvēkiem nāc droši. Piecelsimies izstiep savas rokas. Tas ir lūkšana nams, un mēs varam lūgt ar savām lūkšanām un lūgt Dievam, lai Dievs dod to, ko mēs nevaram, bet Dievs zina, Dievs redz sirds, Dievs visu, kas ir bijis, viņš var vērst par labu, un mēs Tev pateicamies, Tēvs, par Egilu. Mēs Tev izstiepjam pretīm savas rokas, mēs sakam, Tēvs, svētī viņu. Mēs Tev pateicamies, ka Tu viņu esi no nāves ieved dzīvībā. Mēs Tev pateicamies par šo ģimenes, ar kur Tu viņu esi iecēlis, ieved šajā pasaulē, un ka Tu neesi ļaus viņam pazust un aiziet bojā, bet ka Tu viņam dod jauns un jaunas žēlstības pilnas gadus, ka Tu viņu dziedini, ka Tu viņu liec viņam zaļot, kā zaļojušam kokam, ka Tu viņu stādini pie skaidriem ūdeņiem, kungs, lai viņš sakņojās Tavā vārdā, Tavā svētajā garā, svētais gars, lai Tu vienmēr esi viņu padomdevējs, lai Tu vienmēr esi viņu mierinātais, lai Tu esi gudrības avots. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, par brāli. Mēs atraisam Tavu labvēlību, mēs atraisam svētību, mēs atraisam gudrību par Egilu. Lai šī gudrība, kas ir pie Tevs, Dievs, es Tev pateicos, ka tā ir atrodam tiem, kas to meklē, un es Tev pateicos, ka viņai ir šī neatlaidība un vēlēšanās to atrast, un es ticu, Tēvs, ka Tu dodi un Tu atklāji savus noslēpumus saviem bērniem. Halleluja, Tēvs, es Tev pateicos par visu dziedināšanu, par katru labu lietu, un lai Tavs svaidījums, Tavs svētais gars ir par viņu Jēzus vārdā. Kūrībā šika tērāmā soko tīrībā, nadārāmā sēka tīrībā sējā. Kēnīmā šoko tīrībā sāka tērāmā sējā. Lai viss redzējumi, viss horizonti, lai paverās, lai visas sienas, kas ir apkārt, kaut kādas dažādi apstākļi, dažādi cilvēki un spēku samūrēts Jēzus Kristus vārdā, lai tas sagrūst Tavā spēkā, Dievs. Lai tas sagrūst Tavā spēkā un lai caur viņu var Tavu mīlestību evaņģēlijas izplatīties šai zemē Jēzus Kristus vārdā. Šākā tērābā sērībā sījā. Es Tev pateicos, kungs, ka Tu esi tik tūklāt. Ka Tu esi tik tūklāt un Tu esi tas, kas svētī un tas, kas atjauno. Tas, kas piepilda šo mīlestību. Tu, Jēzu, esi tas, kas piepilda ar savu mīlestību, ar šo mūžīgo mīlestību, Tēvs. Es Tev pateicos, ka Tu esi tas, kas maina mūsu, un Tu tas, kas visas mūsu asumus, visas lietas Tu nogudini, Tu esi mīlošs, Tēvs. Mēs Tev lūdzam dāvā šajā dzimšanas dienā savam dēlam. To, ko neviens no cilvēkiem nevar dot, kungs, lai Tavu klāgūtu, lai Tavs miers, Tavs šalom piepildi viņu sirdi Jēzus Kristus vārdā. Ar pilnīgu dziedināšanu atnāk Jēzus vārdā. Kūrībā šākā toru būs sīderamā sējā. Tās mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies par Tavu svēto garu un svētais gars, lai Tu esi uz viņu. Lai Tu esi uz viņa Jēzus vārdā. Halleluja! Halleluja! Kungs, lai lielas lietas notiek šajā dzīvē, šajā pilsētā, Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, halleluja. Halleluja. Sodoboko sīdāvē, ka šī sītīja. Kungs, mēs atrēsam, kungs, Tavs dāvans. Mēs atrēsam, kungs, šim aicinājumam ceļu Jēzus Kristus vārdā. Kungs, mēs Tev lūdzam, lai Tavs gars bez cilvēciskas spēka un bez cilvēciskas varas, bet ar garu, lai Tavs gars šai garas spēkā ved augšu par šīm kāpnēm. Jēzus vārdā, kungs, lai mēs visi, kungs, Tavu bērni un arī šis Tavs dēls, kungs, lai ir par svētību šai zemē, lai ir par svētību, lai izlīst caur viņu, kungs, par šo zemi Tava slava. Jēzus vārdā. Amen. Tas Tev palūk teikt, jo lūdzu par vecākiem. Par vecākiem. Vispār par visiem. Tā ir svētība. Šitā tā pasēpīt. Tev ļoti draudz. Šitā tā
Halleluja, kungs. Paldies Tev, kungs, par Tavu vārdu, kungs. Paldies Tev, kungs, ka Tu saki savā vārdā. Ka Tu nāksi, kungs, ka Tu nāksi, kungs. Un dziedināsi šo zemi, kungs. Un ka Tu pievērsīsi tēvu sirds bērniem un bērnu sirds tēviem, kungs. Lai šī zeme nebūtu jāapkrauj ar lāsts smagumu, kungs. Es Tev pateicos, kungs, par ģimenēm, kungs, es Tev pateicos par vecākiem, katram bērnam, ko Tu esi devis, kungs. Paldies Tev par bērniem, kungs, par šim debesis dāvanam, tēvs, debesis tēvs, ko Tu mums esi devis, kungs. Paldies par tēviem, par mātēm, kungs. Kungs, es pateicos, kungs, paldies Tev, kungs, par dzīvības dāvanu, ko Tu esi katram no mums dāvājis, kungs. Halleluja, slavu Tev, šeļe, vese, teikie, nemesēji. Kungs, es Tev lūdzu, noglūdin viss nepatīkamās lietas, viss asums, kungs, Tavu svētu. Kungs, lai mēs visi varam baudīt, kungs, Tavu svēto garu, kungs. Lai mēs visi redzam, cik Tu esi labs, kungs, ka Tev viss ir iespējams, kungs, ka Tev nav nekā neiespējams. Tu, Tēvs, kas spēj atjaunot, kas spēj augšām celt, kungs, visu, kas līdzies mums, kas ir jau sen jau mirs, kas ir jau apglabāts, kungs, Tu to spēj visu augšām celt, kungs. Tu spēj visu atjaunot, kungs. Kungs, Jēzu, Tu, kas par mums nomir un augšām cēlies, Tu, Dievs, kas esi mīlestība, kungs, Tu stāv pār visam. Tu stāv pār visam, kungs, Tavās rokās ir visa vara uz zemes un debesīs. Kungs, un Tu esi devis mūsu rokās šo lūkšanas spēku. Tu esi devis mūsu rokās visu. Visu, kas vajadzīgs mūsu dzīvē. Tavā vārdā ir pilnīgi viss. Pilnīgi viss, kas mums vajadzīgs. Es Tev pateicos, Dievs, es Tev pateicos par stipram ģimenēm, kungs. Es pateicos par mīlestību, kungs. Es pateicos par mīlestību. Starp ģimenes locekļiem, starp tēviem un mātēm, starp bērniem, starp brāļiem un māsām, kungs. Par mīlestību, kungs, es Tev pateicos, kungs. Mīlestību, kas pārklāja visus, kas piedod visus, kungs. Halleluja! Halleluja, kungs! Šēlē, vēsēnē, mekelē, mēs sorumu šeit. Jo ja mūsos nav mīlestības, tad mēs esam tikai skanīgs vārguļi, kungs. Lai mēs neesam šie skanīgie zvārguļi, es Tev lūdzu, kungs. Es Tev lūdzu, lai mēs dzīvojam cits priekš citu, kungs. Lai mēs cenšamies būt kā mazākie, kungs, kas pakalpo ikvienam, kas pakalpo katram, kungs. No saviem brāļiem un māsam, Jēzus vārdā, kungs. Lai mēs necenšamies būt pārāk, kungs. Jēzus vārdā, lai aiziet no mums viss lepnums, viss iedomība, kungs. Lai aiziet no mums viss tas, kas ir no šīs pasaules, kungs. Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai svētais gars runā uz mums, kungs, es lūdzu Tevi, kungs, lai mēs ieklausamies Tavā svētajā garā, kungs, lai mēs ieklausamies šeit klusējuši čukstos, kungs, un vēlamies to sadzirdēt un vēlamies piepildīt visu to, ko kungs Tu vēlies, kungs, lai pirmām kārtām mēs tiecamies pēc Tavas valstības, jo pārējās lietas tik un tā Tu piemetīsi pēc savu vārdu, kungs. Es Tev lūdzu, kungs, tik tiešām, kungs, atklāj mums lielas un noslēpumainas lietas, kungs, kas mums nav zināms, kungs. Jēzus vārdā, kungs, šēkiet, ēmēs, sunumu, šēriemēs, seju. Kungs, lai mēs lūdzam nepagurstot, lai mēs lūdzam nepagurstot, tikmēr, kamēr mēs ieraudzīsim lielu Tavu godību, lielu Tavu slavu, kungs, jo neatlaidīgajiem Tu dod, kungs, katram, kas klauvē, Tu atvērs, kungs. Ik katram, kungs, kas lūdz, Tu dosi, kungs, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai tik mēs nepagurstam. Jo Tu esi uzticams, kungs, Tu nekad nepiemāni, Tu nekad mūs neatstāji, kungs, Jēzu. Tu mūs nekad neatstāsi, Jēzus vārdā, kungs, es pateicos. Es pateicos, kungs, par Taviem apsolījumiem, kungs, ka ik katrs, kurš piesauks Tavu vārdu, taps glābts. Ik katrs, lai cik sarkan būtu jebkur grēki. Lai cik sarkan būtu jebkur cilvēku grēki, kungs, ja mēs visus tos noliekam pie Tavām kājām un atzīstamies Tev, kungs, tad Tu piedod, nu tos vairāk nepiemin, kungs, un nepiemin, kungs. Halleluja, slāv Tev, kungs, es Tev pateicos,
par saviem senčiem. Es pateicos par katru cilvēku senčiem, kas šajā zālē, kungs, kur ir lūguši Dievu par saviem bērniem, par saviem mazbērniem, par savam nākamajam paudzēm. Lai viss nākamās paudzes būtu Dievs svētīts, kungs. Lai viss, kas nāks pēc mums, lai pazīst tavu svēto vārdu, kungs. Jo tikai tavā vārdā ir glābšana, tikai tavā vārdā ir dzīvība. Tikai caur tevi, kungs Jēzu. Tikai caur tevi, kungs Jēzu, var iet patiesā dzīvībā. Tu esi ceļš patiesību un dzīvību, kungs. Un ik katrs, kas caur tevi ies, nonāks dzīvībā, kungs Jēzus Kristu. Halleluja, kungs, tikai caur tevi ved ceļš pie debes tēva troņa, pie godības troņa, kungs. Paldies tev, Jēzu, ka pateicoties tavam upurim, mēs bez bailēm varam nākt tēvu priekšā un saukt aba tēvs, aba tēvs, aba tēvs, kungs. Paldies tev, halleluja, šīlē ramā namā kēdēbēs soto korumas seji. Halleluja, mēs svētam mūsu vecākus. Mēs svētam mūsu tēvs, mūsu mātes, mēs svētam Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, mēs tev pateicamies. Mēs tev pateicamies par vecākiem tēvs, ko tu mums esi devis. Mēs pateicamies tev un slavējam, kungs, par visām lietām, ko tu dari mūsu dzīves. Halleluja, slavu tev, kungs. Kungs, es tev lūdzu, ka katrs no mums godā savus tēvs un mātes, kungs, lai mums labi klātos un lai mēs ilgi dzīvot, kungs. Jēzus vārdā, kungs, mēs svētam mūsu bērns, kungs. Es tev tiešām lūdzu, kungs, lai mūsu bērni ir jaunie pielūdzēji, kungs, jaunie slavētāji, kungs. Lai mūsu bērniem nav nekad jāizbaud lāsts smagums, Jēzus vārdā. Lai mūsu bērniem nav jagrēko, kungs. Lai viņi vienkārši to nespēja dēļ tavas svētā gara, kungs, lai viņi nepazīt grēku. Es tev lūdzu, kungs, Jēzus vārdā, kungs, lai viņi ir svētīti visos savos ceļos, ieejot, ienākot un izejot, Jēzus vārdā. Lai viņi ir gaisma šai pasaulē, Jēzus Kristus vārdā, kungs, lai viņi nes tavu svēto vārdu, lai kā tumši laiki nāktu, Jēzus Kristus vārdā, kungs. Lai tas ir vienalga, lai kā tumsunas Eiropa, kungs, bet lai viņi ir gaisma, lai viņi ir gaisma. Gaisma savās skolās, kur viņi mācās, Jēzus Kristus vārdā. Gaisma savu vienaudžu vidu, kungs. Lai viss pasaule redz, ka viņi ir savādāk. Lai viss pasaule vēlas tādu Dievu, kāds tu mums esi, Jēzus vārdā. Halleluja, šenemes, sonomos, sedemes, seji. Kungs, paldies tev par bērniem. Paldies tev par bērniem. Halleluja, kungs, slavu tev, slavu tev, slavu tev, halleluja, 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 amen. Kungs, mēs tev lūdzam, lai tu mūs palīdz iemācīt mūsu bērniem bēdu laikā griezties pie tā kunga, lai viņš ir stiprā pils viņiem, lai viņš ir pamats zem viņu kājām, lai viņš ir tas, kas viņus ved laukā, lai viņiem nav baili, lai viņi drosmīgi, lai viņi nav gļēvulīgi, lai viņi ir pilni piepildīt ar tavu garu un uzvaras prieku. Un cerības drosme nekad viņus nepamēt. Jēzus vārdā, mēs tev pateicamies, Tēvs. Jēzus Kristus vārdā. Un tagad es gribētu vēl vienu lūkšanu. Eduards, lūdzam mēs par visādām dažādām slimībām un pret visādām slimībām negācijām ģimenēs. Ejam karā. Jā. Ejam karā pret. Ir dažādi veidi aizlūkšanas. Tā ir vesela mācība. Ir pielūkšanas, ir lūgumi, ir aizlūkšanas, ir iestāšanās lūkšanas un ir cīņas lūkšana. Un šodien mums vajadzīga cīņas lūkšana pret visādām lietām. Slimības ir bērniem, pieaugušiem, ģimenēs, ir slims attiecības, ir slims finanses, visādas lietas ir, ja? Mēs ejam pret šo tumsu šodien. Jo mēs varam iet pret to tumsu. Kāpēc? Tas kungs ir ar mums pret to tumsu. Viņš ir gaisma. Halleluja. Kungs, mēs tev pateicamies, ka tu dod varu mūsu rokās. Tu esi sacījis, tu esi viss piepildījis jau. Un tu esi Dievs varu tiem, kas tev piesauc, tiem, kas tev tic, kungs. Mēs pieņemam šodien šo varu. Mēs nostājamies pret visām slimībām, kungs. Jēzus Kristus vārdā. Kere bašo, ko tere masi, ke tere mararama, šikatara baseja. Mēs pasludinām, kungs. Mēs pasludinām, ka nekādām slimībām nav varas, un Jēzus Kristus vārā tās lietas, kas atver šīs durvis, Jēzus Kristus vārā, lai viņas top izgaismotas, lai cilvēki atrod, ieraug un aizverciet, kungs, šīs durvis, ja tādas ir vaļā. Kēri boši katara maso, ko tere mala lara baši katajā.
Svētā gara spēkā, Svētā gara spēkā, visas važas, lai krīt, Jēzus vārdā. Kore maši katoro bosija, katrā mūsu ģimenes, katrās mūsu draudzes ģimenes, Jēzus Kristus vārdā, šeken tereba sokotija. Viss slimības mēs padzenam Jēzus vārdā, jums nav varas atrasties cilvēkos, kas ir Dieva vārdu mājoklis. Kene maši katoro bori, ne masi katana baralabasija. Kene ne maši derenere maso kotiri basa kataja. Kene maši katoro bose, mēs lūzam svētē gara. Kene maši derabaseja. Kore maši deramalanara baso kotere malanara malanara maso kateja. Kene maši derabaseja. Visas atkarības, Jēzus Kristus vārdā, lai krīt. Visas atkarības, lai krīt, Jēzus vārdā. Kore maši darabalanara baso koteja. Jāša kandara baseja. Jebkāda spēļa automāta. Jebkāda atkarība no visām šīm azartspēlēm. Jebkāda atkarība no nikotīna, no alkohola, no narkotikam. No visādām citām atkarībām. Jēzus vārdā. Kurš zināms un nav zināms Jēzus vārdā. Mēs atsakamies. Mēs atsakamies, mēs piesaucam tavu svētās asins par šiem cilvēkiem. Kere maši katējā. Mēs atraisam viņu gribu. Mēs atraisam viņu gribu. Kore maši, brīva griba izvēlēties dzīvību, nevis nāvi. Šeke te rebasījā. Kore maši darabā darabā sakatājā. Kere maši darabā soko te remasi darabā darabā šējā. Halleluja. Halleluja, shokontiri maradara basso kontiri masikatara balanara bashikataya. Kene maso noro boliri basse katiri balanara balara bashikataya. Kene maraba shokontiri basso noro boseya. Pilnīgi brīvība, pilnīgi brīvība. Jēzus Kristus vārdā shakandoro bosija rabasaya. Kene mashidara balara bosija. Lai šeke tere basu durbonija, lai nāk tavu valstību, lai nāk un piepildkums. Katru no mums, katru cilvēku, Jēzus Kristus vārdā, lai šis grēks viss, lai aiziet, lai viss. Tu, kungs, esi tas, kas atjauno. Halleluja. Malvaras litica, atkrojuca dvēri, И люди прославят Тебя, я возвращаюсь, я провозглашаю, утвержденные церкви, спасенные города, сила духа, молва разлетится, аллилуйя, послынту, откроются двери. И люди прославят Тебя, я возвращаюсь, я провозглашаю, утвержденные церкви, спасенные города, сила Духа, молва разлетится, аллилуйя, откроются двери. И люди прославят Тебя, я возвращаюсь, я провозглашаю, утвержденные церкви, спасенные города, сила, сила Духа, молва разлетится, откроются двери. И люди прославят Тебя, я возвращаюсь, я провозглашаю, утвержденные церкви, спасенные города. Аллилуйя, кумс, мы Тебя славим, мы Тебя славим, кумс. Ka šī vārda, šī vēsts izskanēs pār visai zemē, ka draudzes būs nostiprināts un pilsētas būs glābts un izmainīts Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Halleluja!
Halleluja, Tēvs, mēs Tev pateicamies, mēs Tev pielūdzam. Kungs, kad cilvēki atnāks un pielūgs Tevi. Kungs, kad cilvēki pielūgs Tevi un slavēs Tevi. Jo Tu vien esi cienīgs, lai Tev slavē, Tev pielūg. Halleluja, Tev pateicos, Tēvs, ka mēs varam būt Tavā namā. Ka mēs varam pienest Tev slavas un pateicības upuri. Halleluja. Halleluja, lai Tavs šalom, Tavs miers, Tavu pilnību, kas piepildu visu visā. Kungs ir ar mums. Mēs lūdzam, lai Tavu svētību pavadu visu nākamo nedēļu, Kungs. Mēs lūdzam Tev to, mēs Tev pateicamies. Halleluja. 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 Gara spēka, kad gars darbosies, šī vēsts skanēs un cilvēki atnāks un slavēs Tev, Kungs. Es Tev pateicos, ka caur to, ka mēs mazās lietās paklausam, slāva Tavam vārdam vairojās no to cilvēku lūpām, kuru dzīvē Tu var darboties. Halleluja, kuru dzīvē parādās Tavu brīnumu, Tavu varenā spēcīgā roka. Halleluja! Halleluja! Halleluja. Kungs, mēs Tev pateicamies, ka mēs nepiederam ar sev, mēs piederam Tev. Halleluja, mēs padodamies Tev šodien. Halleluja, mēs slavējam Tev. Mēs slavējam Tev, jo Tu esi līdz jaunu dziesmu mūsu lūpās. Slavas dziesmu Tavam vārdam, nevis baiļu, nevis neticības dziesmu, bet slavas dziesmu Tavam vārdam, lai tas skan šodien, Kungs. Halleluja, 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 Tevs. Svētais Gars to ar nopūtām, mēs to Tev troņu priekšā, to, kas ir mūsu sirdīs. Halleluja, šī gara Tavā priekšā, Kungs, es paklanos, pie Tavām kājām pazemībā noliecos. Un pasaulē nav nevienā, kam lai uzticos. Tavai gribai Tēvs, bez bailēm atdodos. Halleluja, halleluja, mēs padodamies Tev. Tavā priekšā. Tavā priekšā, Kungs, es paklanos. Pie Tavām kājām pazemībā noliecos. Pasaulē nav neviena, kam lai uzticos. Tavai gribai Tēvs bez bailēm atdodos. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Slavēju Tevi, slavēju Tevi. Tevi pats Tēvs. Slavēju Tevi, jo pieder Tev. Jo biju grēka dēļ, kā pelnos izvārtīts. Ar Tavām asinīm, nu esmu atīrīts. Nāvei acīs vēros, lāstas atragāts. Bet tagad, Kungs, tagad Tavās rētās esmu cietināts. Slavēj Tevi, slavēj Tevi. Slavēj Tevi, jo pieder Tev. Halleluja. Slavēj Tevi, slavēj Tevi. Slavēj Tevi, jo pieder Tev.
dziedam Tev, kungs. Slavēj Tevi, slavēj Tevi, slavēj Tevi, jo pienēru Tev. Slavēj Tevi, slavēj Tevi, slavēj Tevi, jo pienēru Tev, jā, pienēru Tev. Slavēj Tevi, slavēj Tevi, slavēj Tevi, jo pienēru Tev. Taisnums svētajā garā. Slavēj Tevi, jo piederu Tev. Jo piederu Tev. Slavēj Tevi. Slavēj Tevi. Slavēj Tevi, jo piederu Tev. Slavēj Tevi. Halleluja. Slavēj Tevi. Slavēju Tevi, jo piederu Tev. Tev, Jēzu, lai tas skan mūsu sirdīs. Slavēju Tevi, slavēju Tevi, slavēju Tevi, jo piederu Tev. Halleluja! Lai tad, kad no rīta, kad mēs pamožamies, lai tas skan mūsu ausīs, es slavēju Tev, kungs, slavu Tev par šo jauno dienu. Halleluja! Amen! Nedaudz apsēdies. Pagājušā reizē mēs aizmirsām vienu liecību. Un tu tagad būs svētīts bez īpašas piepūles, tāpēc tu dzirdēsi liecību. Un tad mēs zinām, mēs tad runājam par savām ģimenēm, bet mēs runājam arī par to ģimeni, tad mēs sakam, mēs piederam Tev. Un jā, mēs nepiederam vairāk sev, mēs piederam tam kungam. Un tad, kad mēs piederam kopā tam kungam, tad mēs veidojam vienu kopīgu ģimeni, ko sauc par draudzi. Un tad mums tagad viena no māsām, jaunām un smukām, daudz ceļo apkārt pa citām zemēm. Un viņa atdošana domā, ka viņa nepieder sev vairāk laikam, jo viņa braukā apkārt visu laiku. Bet mēs gribam pateikt Dievam, ka viņa tomēr pieder pie mums. Un mēs ļoti gribam zināt, ko viņa tur tālā zemēs ir darījusi. Bet tas arī bijis viņas sapnis, kā viņa mums liecināja, ka viņa gribētu būt šajās tālajās zemēs un būt pie sportistiem un lielās olimpiādēs. Un Dievs to ir piepildījis šo lūkšanu, šo kluso bērnu, varbūt cerīja pat jau, un nu tagad viņa ceļo no vienas valsts uz otru. Un mēs gribam zināt, kā Dievs ceļo kopā ar viņu, vai viņš kaut kur paliek mājās, ja tomēr viņš ir kopā ar tevi. Nāc šurpa, viņš tajā olimpiādēs tur ir vai nav? Labdien visiem! Tā, kā jau mācītāji stāstīja, man jau pirms, es pat nemāks, man liekas, kad bija olimpiāda, lai viss zina, tad man sauc Ilva, kas nezinu, un tad man bija tāda svētība, man Dieva, ka es varēju būt tagad, es dzīvēju Krievijā, gan arī 2 gadus, un es palīdzēju plānot un organizēt, koordinēt olimpiskās spēles, ko es ceru, kaut kā daļa no jums varbūt pat skatījās pa televizoru, pēc tam arī paralimpiskās spēles, bet tas viss sākās, kā jūs bija liecinājis iepriekš, man liekas, ka tās bija spēles, kas notika Vankūverā 2010. Gadā, un tur es man kaut kā tā ienāca prātā, o, būt, nebūtu mēs tie slikti tur būt, nu, tā kā redzēt, un tā kā palīdzēt, un organizēt, un tas īstenībā bija vienkārši tāda, pat ne lūkšana, pat nekas, vienkārši tāda sapnis, tāda ideja, pat neliela. Un tā sanāca, ka viens pēc Austrijas pārcēlās uz Austriju, un tur Austrijā dabūja darbu, un pēc tam jau iepazīstoties ar cilvēkiem, dabūja darbu Krievijā, Sočos. Un īstenībā
tajā brīdī, kad es domāju, ka es gribētu strādāt, man liekas, ka tāds liels sapnis, ka īstenībā tas ir nav nemaz tik viegli, vai ne, ka tu pārcelies kaut kur un es īstenībā pārcelos uz valsti un pilsētu, kur man īstenībā arī nav neviena paziņas. Nu, īstenībā tā arī bija, ka es nevienu tur nemaz nepazinu. Un tas īstenībā tas ir ļoti grūti, tu pirmkārt pārcelies, tev pilnīgi viss ir jauns, tev ir jāiegūt diezgan daudz enerģiju, lai tu iepazītos ar cilvēkiem, jo tu jau viens pats mājās negribi sēdēt, vai ne, un kaut ko neko nedarīt. Bet tad, īstenam, paldies Dievam, kad ir draudz arī, un arī Maskavā ir jaunā paudze, un tad es arī uz to draudz arī gāju, un tu jau, tad jau tu esi tādā ģimenē, un tā ir par svētību, un kad tu esi tur, un vismaz kaut kādi cilvēki tevi ir apkārt, un jā, un tā es pavadīju gan var nekā vienu gadu Maskavā, un tad pārcēlos uz Sočiem. Un tad cenāk es tiem čemodāniem visu laiku esmu, vai ne, vairāk vai mazāk. Bet, nu, tā bija tiešām liela Dieva svētība, kad es varēju būt tur. Un kad varēja redzēt, kā viss notiek, to, ko jūs redzat par televizoru, redzēt visu, kas notiek aiz ekrāna, ko jūs droši vien lielākā daļa nemaz neredzat. Un tas ir tik grūts darbs, es ļoti daudz strādāju, es biju ļoti, ļoti pārgurus un nogurus, bet arī es varu teikt, ka Dievs ir arī tur, vai ne? Jo Dievs ir manīm, ja es tur, tad protams, ka viņš arī tur ir, vai ne? Un, es īstenībā, kad mācis teica, ka vajadzētu kaut ko tā kā paliecāt, es pat īstenībā tik daudz to notikumu, kas ir notikuši, un nekad man pat dažkārt liekas, nu, ka ne, man ir no tik daudz gadlies, varētu tik daudz aizmirst, bet nu, dažkārt man liekas tik daudz, kas ir tajā prātā, ka man liekas, ka man ir vairāk gadu nekā man ir. Nirtīgi, es nevaru atcerēties, bet pēdējais, ko es tāds man biju, kas pats spiltākais, kas ar manī notika, man bija līdzīgs gadījums, es pazaudēju pasi, bet nu, es viņu neatradu. Bet man bija tas tāds pats spiltākais, kas pēdējā brīdī ir man notika, un tā man viss ritēja diezgan tā labi, un tā es pēdējā dienā, kad man jālido vakarā projām, ir jau uz Latviju atpakaļ, es no rīta, man tad lidojums ir 7. Vakarā, 11. No rīta, es atklāju, ka man nav pasa. Nu, vienkārši nav, es izmeklējos viss, kas man ir, man nav pasas, un es nevaru aizdot bez pasa, vai nevzat, ka bez jau kādu dokumentu. Es zinu, iepriekšā dienā man bija, tagad man nav, un protams, ļoti liels uztraukums ir, ko lai dara, bet kaut gan es zinu, ka ko tajā brīdī jādara, ir jālūdz, bet ir kaut kādi momenti, kad tu tajā brīdī domā, ka tu pats viss ir izdarīt. Un man arī bija tāds brīdis, es domāju, ka es pat varu, es visu zinu, kas man jādara, man jāzina uz vēstniecību un viss, un jāsakrāmies somas taksas, jāsakrāmies vēstniecību, ja pēc tam uz lidost. Un man likās, viss ir, nu, gan īsti tā kā zem kontrols, es pat visu var izdarīt. Stulba doma, bet nu, es biju pilnībā pārliecināta. Un tā, nu, no sākuma ritē viss pilnīgi tā neko, pilnīgi tā labas paziņas vēstniecība, man saka, brauciet šurp, jums izdosim atgriešanās dokumentu, brauksiet atpakaļ, un viss kārtībā, es visu sazvanu taks, atbrauc man taks, sakrāmēju somas, es esmu taksī, protams, ja man notiek kaut kas, ko tu nevar ietekmēt, nu, protams, liels sastrēgums, jo vēstniecība ir pilsēta centrā, tas ir dienas vidus, un, nu, un liels sastrēgums, tas šofers man saka, nu, gan diez, vai mēs paspēs. Un tad, protams, tā ideja, vai ne, nu, kur es varēju tik stūp padomāt, ka es pat visu varēšu izdarīt. Protams, ka es nevaru pat visu izdarīt, vai ne? Nu, to es nevaru izkāpt no mašīnas un ietekat regulēt satiksim, es nezinu, kur tas sastrēgums. Nu, protams, tajā brīdī, tad es nāku Dievu priekšā, vai ne, es saku, nu, Dievs piedod man, es, nu, kad man bija tā doma, ka es varēšu pat to izdarīt, nu, es jau zinu, ka es nevarēšu, bet tik un tā kaut kā atnāk tā doma, kad varēšu. Protams, ka es nevarēju. Nu, un tad es lūdzu, un beigās mēs tur var nokļaušanas, bet nokļuvām līdz vēstniecībai, man izsniedz to dokumentu, tagad jābrauc uz lidostu. Un atkal, protams, ir, nu, sastrēgums, un atkal ir vēl viens sastrēgums, un man jau visa šoferi saka, ka, nu, mēs diez vai paspēs, jums tur jādomā jau plāns B, ir, nu, viss, kad jums jāpaliek, un jābrauc kaut kad citreiz mājās. Un es tā, nu, kad nē, kad, nu, man ir viss biļeti, ir, es negrasos nekur braukt, nu, kad palikt. Nu, tad es lūdzu, un tā, un tad, Dievs viss sakārtē, ka es paspēju laikās lidos un es paspēju atbrakt mājās, bet nu, tā, un pēc tam pašai par sapnu jāsmējās, un nekad es domāju, ka es pat visu varēšu izdarīt, protams, ka es nevarēju, kaut kādu brīdi jūs arī atļauju tev pašai visu darīt, ne, kaut kādu brīdi arī domā, o, viss iet tā neko, pilnīgi es pēc laiku visu paspēšu, viss, kādas malacēs, un, protams, ka ne, pienāk kaut kāds moments, kad jūs apstādījumi pasaka, redz, ka tu tomēr nevar bez manis, un, tas tāds pats, tas spiltākais, tas moments. Domāju, droši vien, nu, būtu lūgusā, būtu to pas arī atradinies, bet nē, es tā arī neesmu pas atradus. Atbrauc mājās, mums taisa jaun pas. Man vienmēr tā doma ir, ka, nu, tā kā jābrauc arī mājās, vai ne? Bet, nu, vienmēr man nekad tas vēl nav pagādām vēl, es to atlieku uz vēl kādu laiku tagad.
ir tā, ka esmu Dievs tā ir sveitījis, kad man ir pēc tam piedāvāt nākamie darbi, un tagad es tagad došos uz Austriju, un no Austrijas man ir nākamais darbs piedāvājums došos uz Norvēģiju. Kad, bet tas viss ir, ko saistīts ar olimpiskajām spēlēm, viss ir saistīts ar tādiem visiem sporta pasākumiem. Un tā, kad Dievs beido, Dievs palīdz, un Dievs svētī, un tā kā vada, un tālāk. Bet, nu, pēc tās Norvēģijas, es tagad gribu pateikt, lai es skaļi būtu, ne? Es plānoju atbraukt mājās. Jo parasti es tik pasaku sev, vai ne, bet nekas nesanāk, tad tagad, lai es skaļāk, un tā viss ir ierakstīts kamerā, vai ne? Tā kā, un, un tā, tad, bet ne, tas man gan es tiek. Ne, jā, bet, nu, es, nu, vēl kā atpakaļ uz mājām, protams, vai ne, tā kā Antoni ir Daiņa atbraukš mājās, vai Edvards atbrauc mājās, vai ne, nu, Kristiāns ir atbrauc mājās, vai ne, tā kā vēl kā jau atpakaļ. Bet, nu, pagaidā vēl tajā plānā vēl, nu, vēl nav, es tad, nu, kaut ko, es man tā. Mhm. Katrā spēlēs, katrā tajā ciematā ir, nu, kur sportis dzīvo, viņiem arī ir tā kā tāds, kaut kāds multi, es pat neviņu, kaut kāds tā kā tā neliela tā kā telpa vai vairākas istabas, kur tā kā ir, var arī iet dialogt. Nu, bet ir, bet tur viņi tā kā tā aizskat, ir dažādas pilnīgi ticības, nu, vairāk, tā, teiksim, ir viena telpa, kur ir tā kā mācītāji, tā kā kristi, nu, kristieši, tad ir arī, mums, kad ir, kur tā kā var iekast tā kā islāma pieaudz, nu, tā kā vairākas, nu, jo viņi cenšās tā kā, lai nav, nu, jo tā ir tā kā startautiski, atbrauc sākam dažādām valstīm, lai arī katrs cilvēks tam, kam viņi tic, var arī iet turien. Un tā, tad, es zinu, ka Londonā pat bija mums no baptistu mācījās, viņš bija kā kapelāns, tur viņi sauc par kapelāniem. Un tad tā, tad, nu, tad viņiem kaut cik sapazinos, tad es tur biju, bet tur arī iet tā, ka sportisti arī iet, un, protams, ir jau arī sportisti, kas tic, un tad viņi arī iet, tur ir dievkalpojumi, un tā. Es pat nevienu, nu, mās tas procents nav jau viņš nemaz tik liels. Ja. Bet mās, kas bija interesanti, kas man arī pašā laikās interesanti, tas, ka pēc olimpiskajām spēlēm vienmēr sako, nu nevienmēr, pēdējos 20 gadus sako arī paralimpiskās spēles. Un tur, man liekas, to, nu, to, ka to dievu klātbūtni ir vairāk redzēt, vai ne, jo paralimpiskajās spēlēs ir cilvēki, kuriem ar veselību ir kaut kāds problēmas, vai, nu, ne problēmas, bet nu, vai nu ir iedzimts, vai ir bijuši avārijas, vai ir bijis kaut kāda negadījuma, nekad ir, vai nu man kaut kāda paralīze, kaut kāda pazaudēt, kaut kāda ķermendaļa, rokas vai kājas, vai nu, mugurkaus lauzes slēpo, jo ļoti daudziem sportistiem nebijuši iepriekš sportis, tagad ir, nu, lauzuši, un tagad uz grātiņkrēslu. Tad tādiem arī ir tās sporta spēles. Paralimpiskās, kad ir slēpots, nu, pilnīgi redzēt, tas ir apbrīnojumi, ka tu redzi, ka cilvēks ar vienu kāju slēpo no kalnajā, vai slēdzi slēpo, vai slēpo pilnīgi vairadzīgs cilvēks, kuram gids pat priekš slēpo, un tad mikrofonā saka, vai ne pa kreisi vai pa labi, ir tagad jābrauc. Un tās trases ir tieši tās pašas, kur tā brauc sportisti olimpiskajās spēlēs, tieši tās pašas trases bija. Nu, kad tu redzi to, vai ne, un kad zinot, kā cilvēki ir gājuši caur tiem dzīves notikumiem, tad, protams, arī ir daudz, nu, ne daudz, bet, nu, cik es dzirdēju, ir cilvēki, kas tādā veidā ir iepazinuši Dievu arī, ne, un tad Dievs tā kā ir palīdzējis, viņi ir lūguši, un, bet pēc traumas, vai ne, ja tev tu esi pazaudējis kāju, tev, nu, vai, nu, teiksim, bija kaut kā tā viena meitene no Amerikas, viņa pazaudējis tā kā ir no ceļu uz leju, bet arī, ka ar motociklu brauku savā arī, tā viņa ir tāda protēza, niet, nu, bet viņa ir atradusi Dievu un atradusi ir, nu, Dievs daudz spēku viņai ir, un viņa sākusi nodarboties ar sportu, ko viņa darījusi iepriekš, un tas tā kā palīdzējis, ar viņa ir, nu, viņa ir atkal, viņa ir dzīvē mērķis, viņa nav kaut kuras, ne, tur nesēž mājās un bēdājās, bet, nu, kad, nu, tur vairāk es varēju redzēt to Dievu klātbūt, nu, vairāk tā kā dzirdēt par Dievu no citiem cilvēkiem. Tas nav mums tik viegli tur. Nē, tur diezgan tā atmosfēra, kas tur ir un tā, jo tie cilvēki pārsākas, tiksim, arī spēlē, ka viņi atbrauc, viņi ļoti koncentrējušies uz to sportu un koncentrējušies uz spēlēm, tas ir tā kā liels spiediens arī, vai ne, jo, nu, visi cilvēki skatās, un tas ir pasaules mēr notikums, un diezgan grūti pilnīgi par citu tēmas parunāt, kā izmīt par sportu. Nu tā, kas ir apspēlē un kas kur notiek, tas pilnīgi, nu, grūti ir kaut ko citu pilnīgi, tā kā, nu, vispār uzsākt cenu, ne par politiku sportu, nu, vispār ne par ko. Nu tā, tāpēc ar kaut ko esmu birunājis, bet ne tik ļoti droši vien, kā gribētos.
Es pat nesāku ar daudzu sportu nodarboties, ja tas tas jautājums. Nē, protams, kaut kādu, nu, viss, nu, nē, protams, kaut kas jau ir. Bet vairāk, ka tā plānošanā ir tā arī organizēšanā, koordinēšanā, kā tur viss tur notiek. Ne tik daudz tie sporta veidos. Es viņus visus varu nosaukt, es zinu, kas katrs ir. Atšķir skeleto no kamanīm braukšanām, bet, nu, tas ir viss. Nu. Pirms tādiem ceļojumiem es beigus, es no Ventspils, mācījies Ventspils augstskolā. Augstskola laikā es biju pusgadus mācījies Vācijā. Un tad, kad atbrauc mājās, man kaut kā, nu, tā gribējās vēl kaut kur paceļot, aizbraukt uz citu valstu. Un, ja tajā vecumā vienmēr to gribas kaut kā, nu, tā kā projām, vai ne, bet pēc tam jau vēl atpakaļ, bet, nu, un tad es atradu projektu, strādāju Austrijā. Austrijā bija pirmās jauniešu olimpiskās spēles, tad tur es dabūju darbu, un es dabūju darbu, jo man redzēja, ka man, ka zinu krievu valodu. Un, kad man bija darba intervija pirmā, un tā man nākamā priekšniece sāka, nu, es skatot, jūs zinu krievu valodu, man ir koordinātori krievu runājošām valstīm. Un es jau zinu, ka es to krievu valodu, nu, es saprotu, es arī kaut ko pateiktu, bet, nu, ne tā, lai es varētu kaut ko strādāt, ne? Nu, vispār, ne. Un es domāju, Dievs, ja tu man dod šādu darbu, es pieņemšu to izaicinājumu. Un, ko, nu, un tur neviens nevar pārbaudīt man to krioloģi, nu, neviens cits nezinu, nu, tieši tajā aprindē, vai ne? Nu, ko, nu, es saku, nu, es zinu valodu krioloģi, es arī nemeloju, es zinu, vai ne, kaut kādā līmenī, es nesaku, cik lielā līmenī, cik daudz es viņu zinu, kaut kas jau viņu zina. Nu, es saku, jā, jā, un es domāju, pēc sevis ar Dievu viss ir iespējams, vai ne? Nu, un tā, tad, mēs nebija tik slikti beigās ar pārsa visiem angliskas, tur sarakstījos, un, nu, vispār nebija problēma ar to. Bet tam nonāca vēl Krievijā, vai ne? Bet, nu, tā Krieva, protams, ir uzlabojusies tagad, nu, daudz labāk. Kaut par ko es biju ļoti pārsteigta, kad cilvēki, kad es runāju krievisku, viņi jau dzird to akcentu.